Liela koncerts tikai tā ielūdz Guntars Rači un draugi. Piektdienu arēnā Rīga pulcējas daudzus populārus mūziķus. Tas būs visvairāk pieprasītā mūsdienu latviešu dziesmu tekstu autora 50. Dzimšanas dienas veltījums draugiem un talanta cienītājiem. Latvijas televīzija to parādīs sestdien. Vēlēnīgā muzikālā sarīkojuma mēģinājumā šodien klāt bija Andrejs Valmārs. Guntars Rači savu dzejnieka talantu sācis apzināties 15 gadu vecumā. Pēc gada jau drukājies Liepājas avīzē, kā arī galvaspilsētas izdevumos Padomju jaunatnē, žurnālos Liesma un Draugs. Drīz vien sācis spēlēt bungas. Turpina to darīt vēl tagad grupā, bet agrāk spēlējis grupās Liepājas trio, Saldās sejas, Neptūns, Salve, Varavīgs un Slēģi, Jauns mēnes, Liepājas brāļi. Protams, bundzinieku mums netrūkst, taču tāds dziesmu tekstu autors, viņš mums ir vienīgais. Dziesmas ar viņa tekstiem dzied gandrīz visi mūsu populārākie solisti. Īpaši ražīga bijusi Guntara Rača sadarbība ar Raimondu Paulu. Vairāk nekā 300 dziesmu, daudzas no tām jau folklorizējušās. Viņa viegli tāda ziņa, ka viņš ir ieņēmis to vietu latviešu pupu mūzikā. Ja. Jo tā jau speciāli neviens tāds dzejoļus neraks. Es nerunāju par to dziļi filozofiskām dzejestam. Visam es gājis cauri un es vēl nu pat nesen spēlēju, teiksim, Austars Kuiņi ja, un Sudrabkalns. Ja. Un daudz citu izcili, nu, kad es nerunāju uz Ziedonis, Ojārs Vācietis un tā tālāk. Bet tam blaks bija arī, ja tu atceries labi, tie pirmie sākumi jau bija Alfreds Krūklis. Ja. Un es kaut kādā veidā te saskatu, zinām, tādu līdzību ar Gunteru, ja, jo viegli saprotam, viegli uztveram tekstu. Jūs esat tāda izsmalcināta, ļoti izvēlīga sieviete. Es domāju, mūziku. Tātad arī jūs, Guntara Rača, tie dziesmu teksti, tie vārdi apmierina. Jā, man patīk. Viņam vienmēr ir tādi lipīgi teksti, un viņi nav, viņam ir kaut kāda doma, ir vesels, nu varētu teikt, ir sākums un ir beigas, nav vienkārši garlaicīgi kaut kādu vārdu. Es tevi mīlu, tu man mīlu un uzredzēšanos. Jānis Peters gan uzskata, ka jābūt nevis dziesmu tekstiem, bet gan dzejai. Es pilnīgi noteikti varu piekrist Jānim Petram, jo tas, ko viņš dara un kas, tas, ko viņš raksta, tā tiešām ir dzeja. Manā gadījumā ir nedaudz savādāk. Es ļoti cieši strādāju ar komponistiem, dziesmu autoriem, un es rakstu, mēs kopā rakstam dziesmas. Latvijas televīzija šo koncertu parādīs šo sestdienu tūlīt pēc pagarāmas. Andrejs Valmārs, Māris Jūkensons, Latvijas televīzija.